Svētdienas rīts. Un vispār, nu, paskat. Tas ir viski, nu, pie visiem. Telefonu iepatās. Taisīt. Labāk. Jā, labāk ir. Tiet svētdienas rīts. Mēnesis spīd. Super skaists mēnesis. Cirpīts augšā, tāds cirpīts, jā. Baigi augsts tas mēnesis ir. Jā. Liepājas svētdienas rīts, 31. oktobrs. Nezinu, man telefona rāda 7. Pūkstens te pēc 7 ir 8 rāda. Varbūt Japānijā pūkstens priekšu. Fui, uz atpakaļ tā vai kā, bet jocīgi. Silts par pirstībā, tika rāda 8 grādi, rāda termometrs. Termometrs tāds tā retro. Diezgan precīzi rāda, apputi lidot ar tā labā. Jā. Tāds varš. Rītausma. Rītās un iepājā. Un mēnesis būs arī, jā. Tikai mēnesis nebūs tik. Baigi augsts mēnesis. Parasti man kaut kā pusē. Nebūt tā viss pusē. Tagad ir tik augsts. Silts. Es domāju, ka augsts būs, bet mums silts ir super roka. Kontras reizē, tāds gaišums, mēram, jau ir. Viss tāds tūs, debesis tāds ir. Skaisti. Tā, pusstunda tikai pagāja. No rīta. Rīts tāds. Šķiešāk vajag, ne, tūkš. Ne, tā vēl kaut kas līdzīgs, tas debes līdzīgs tagad. Jā, te un līdz, jā, tāds. Tāds. Mēnesis joprojām vietā ir, vēl augstāk ir. Vēl augstāk, jā, mēnesis iet vietā, tas pats brīdis, jā. Traumais kaut ko iet, kur viņš iet, traumais iet, viņš tur ies, tur pa vidu grānā. Šeit iesta, ka tramvajs ies. Redzēt? Jā, redzēt, ka tramvajs paiet. Kā viņi palidoja. Okay. Tā fiška. Nē, pēc pustundi. Vidumēties, un tagad, pēcīm, rīts un vakars, jā. Pazlotājiem būtu. Mēs kā īstās laiks iet pa pusstundu, gāzlas nav glēst, jau cik glēst. Nofotografēt ir grūti, kur nu vēl uzlas no. Man sveiciens no otiņiem, te dažie. Paldies. Tā. Nu, tik sakas sāvu, nevar ieraudzīt. Ok, nezinu. Viņa sarkanāk. Tā sālīt uz zāles. Nu, pirmkārt, tas ir tagad, cik tu rādi. Viņi vēl sarkanāk. Man ekrānā kaut ko nav. Nerāda. Jā.
Bet vajadzīga kamera, kas ir to second sāla var nofilmēt. Vai. Un tad tā būs laba kamera. Ja pēc sāla jūs tagad... Un tāda... Es sakam, bet tāda... Sārts. Sārts, jā. Ok. Jā. Saulēts, jā. Saulēts. Liepā, jā. Saulēt būs pat tās blokām, cik drīz. Rudens tomēr vēlēs, jā.